Rīkotājā līdzjutēju balsojumā ir atzīts par augusta mēneša labāko spēlētāju LMT virslīgā. Piebildīšu arī viens no un Vitālijs Smirnovs. Jā, Vecpilnieku rindās nav vairs Aleksandra Kaļiņko pieredzējušā vārtsarga. Viņš jau Naļčikā, Krievijas Premjerlīgas klubā. Mingazovs neizdodas piespēlēt Turkovam. Artūrs Zilziens teicam piespēlē Višņakovam un skardama nedaudz vārtu pārlikni. Bumba lido pāri vārtiem. Lielisku piespēli Artūrs Zilziens izdarīja Aleksijam Višņakovam, bet kājās uzbrucējam lika viņam izdarīt sitienu varbūt spēcīgāk, varbūt ātrāk nekā Aleksejs to būtu darījis kavējis. Kaut vēl uz mirkli palicis uz vietas un nebūtu nācis pretī. Aleksejs Višņakovs atkal uzbrukumā. Ļoti labi. Vecpilnieks sāk spēli. Žigājevs sit un trāpa šķiet savējam. Čirkinam. Zilziens garām. Jā, skatāmies vēlreiz. Višņakovs apspēlē Smirnovu un filigrānu piespēlē. Nu, precīzāk nav iespējams. Tieši pa sitienam. Jurijs arī te metodika. Nu, katrā ziņā tas ir labi. Tas ir patīkami, ka ir tādi zinot griboši, mācīties griboši, skolotos griboši jaunie treneri. Čirkina sitiens vārta apakšējā stūrī. Kaspars Sikstens bumbu noķer. Gan Rīgā pret Horvātiju neveiksmīgajā mačā, gan uzvarētajā spēlē Maltā. Laba iespēja bija Rodem. Kasparam Dubram atainojās. Kasparam Dubram kritienā ar galvu viņš izdarīja. Lielisks Mingazova sitiens un skonto 30. minūtē izvirzās vadībā. Redzēsim, kā tas notika ar ļoti labu sitienu, neatstājot vārtsargam nekādu cerību. 1-0. Skonto ir vadībā pēc pirmā puslaika un mūs noteikti gaida interesants turpinājums. Un tāpēc arī nelidoja tieši tur, kur Fertovs gribēja, bet tikai tajā virzienā Žigājevs. Pret viņu Dubra. Žigājevs ārpus sodlaukuma spēlēs un kļūdās vārtsargs. Stūrsitiens. Stūrsitiens un nekas vairāk. Ja pat nebūs stūra sitiena. Nē, pat nebūs Cauņa. Perepļotkins var iznākt ļoti bīstams pretuzbrukums. Juniors Karvaljo. Un Vlasovs. Laba iespēja bija Mingazovam. Bekovs. Čirkins. Garām. Žigajevam. Skatāmies vēlreiz. Procesā Stafils arī pats trenējas, arī pats spēlēm vēl gatavojas, bet, protams, ka Starkovs ar viņu konsultējas pirms spēlēm un arī lieliski spēlē Kaspars Sikstens. Ļoti labi spēlē Skonto vārtsargs, glāb no reāla vārtu zaudējuma. Vēl viens Rugina sitiens. Viņš acīm redzot arī izdarīs sitienu. Jo no šāda attāluma ir jāsit. Nav ko tur piespēlēt, ir vienkārši jātrāpa, ir jāsit. Precīzi trāpa Perepļo komandā. Armans Petersons ies laukumā, skatāmies vēlreiz. Bumba lidoja precīzi augšējā stūrī, varbūt nedaudz zemāk. To kurā? Žigājevs. Pavisam maz pietrūka Edvardam Višņakovam. Žigājevs sita. Kaspars Sikstens glāba atkal komandu. Skatāmies vēlreiz. Neaizsniedzās Sikstens līdz bumbai un neaizsniedzās līdz tērē Edvards Višņakovs. Sikstens ar aktīvu iešanu pretī uzbrucējiem lika Žigajevam sist pēc iespējas tā. Karvaljo. Vēlreiz Karvaljo.
gar pašu vārtu stabu. Nu, Natāns Juniors Karvalis abu komandu pirmā riņķa mačā Ventspilī. Skatāmies vēlreiz. Karvalju. Vienreiz apspēlē. Otrais tiek prom arī no Bulvīša un netrāpa. Nu, tagad iejutīsimies daļai vārtsarga lomā. Bumbai Jurijs Žigājevs. Garām vārtiem sit Posnikovs, un tā bija pēdējās Ventspilnieku iespēja izlīdzināt rezultātu 1-0. Šāds rezultāts paliek.